Līdz 19 gadu vecumam ieskaitot, ierobežot jebkāda veida cigarešu iegādi. Par šādu priekšlikumu vienojās Saeimas sociālo un darba lietu komisijas deputāti, lemjot par aromatizēto e-cigarešu aizliegšanu. Šī iedzīvotā iniciatīva, kas nonākusi Saeimā, sakrīt ar Saeimas deputātu komisijā lemto, tāpēc iedzīvotāju ierosinājums iekļauts jau esošā likuma projektā. Plašāk Zanda Ozola Balode. Viens no iedzīvotājiem, kurš vērsies ar iniciatīvu par aromatizēto e-cigarešu aizliekšanu, ir kāda deviņgadnieka tēvs Oļegs Belousovs. Viņš šodien Saeimas deputātus attālināti iepazīstināja ar stāstu par to, kā savu deviņgadīgo dēlu pieķēris smēķējam aromatizētās e-cigaretes. Tad, kad bērns ievelk to kvantumu dūmu, pilnas paušas ar dūmiem, viņš pat nejūt to diskomfortu. Tā ir trešā klase. Viņi pat īsti nesaprot, ko viņi sev nodara, jo tā ir garša, tā ir zemenīte. Tā kā iedzīvotāju iniciatīva sakrīt ar jau esošu likumprojektu, Saeimas atbildīgās komisijas deputāti lēma iniciatīvu iekļaut jau esošajā likumprojektā un turpināt virzību uz aromātisko e-cigarešu aizliekšanu. Un jo īpaši kā panākt, ka vecākie jau pilngadīgie skolēni veselībai kaitīgās vielas neienes skolā un nenodod jaunākajiem bērniem. Plašas visai emocionālas diskusijas izvērtās par vecumu, no kura atļaut smēķēt. Bezdūmu tabakas asociācija, kas aizstāv zemāku vecumu slieksni, Saeimas deputātus brīdināja ar vēršanos Satversmes tiesā. Sākotnējais priekšlikums bija noteikt jebkura veida cigarešu iegādes aizliegumu līdz 21 gadam ieskaitot. To atbalstīja arī ārsti, taču pēc diskusijām komisijas deputāti izlēma par kompromisu. Tā, uzlūdzu pārsūlīts, paldies, pagaidiet. Lai apgrūtinātu tieši šo dažādo tabakas izstrādājumu, dažādo ar tabaku, bez tabakas, ar nikotīnu tikai ienākšanu skolā, tad komisijas priekšlikums būs tad līdz 19 gadiem ieskaitot ierobežot tirdzniecību. Kas attiecās uz 19 gadiem, nu, tad tas būtu pamatots un saprotams kompromiss, jo, nu, kā mēs zinām, pēdējās klases, 12. Klases skolniekiem bieži vien ir šie 19 gadi, un tad skolā šie produkti būtu izskaužami. Likumprojektu un tā virzības tempu atzinīgi vērtē veselības ministrija, kas norāda, ka sabiedrība, bet ir īpaši jaunieši jāattur no kaitīgiem ieradumiem, konkrētajā gadījumā no aromatizētajām e-cigaretēm, kuru ilgtermiņa ietekme uz veselību nav vērtēta. Ir jāsaprot, kad sākot lietot vienu produktu, pēc tam jau tas cilvēks tiek ievilkts, un viņš arī pāriet uz tabakas lietošanu nākotnē. Piebildīšu, ka pat laban 14. Saeimā grozījuma likumā, kas regulē tabakas un citu smēķēšanas ierīču apriti, komisijā tiek izskatīti otrajā lasījumā. Zanda Ozola Balode, Ainis Kupšs, Latvijas televīzija.